Man ir ļoti daudz atgadījumu dzīvē bijuši, jo es ilgi dziedu un viss kaut kas notiek ar mani. Viens no atgadījumiem bija Sabils kultūras namā. Bija vīna svētki, un mēs ar Turēdas Rozi mums bija jāspēlē tā kā ārā. Es strādēju vīna svētkos, bet bija liels lietus un pērkons, un ļoti silts bija 28. jūlijā. Mums ieli kultūras namā, un tās durvis ir vaļā. Kā jūs zinat, tur ir tā iela uzreiz. Nu, mēs ar Turēdas Rozi spēlējam, un tad pēkšņi pienāk pie mums viens nu, tāds melnīgsnais vīrietis. Ar bērnu pie rokas. Un 20 lati viņam rokā ir. Un tāds krusts, tāds riktīgs krusts, tāds nu, zelta, riktīgi ķēdes un tur viss. Un šeit pienāk pie mums, mēs tur nospēlējam dziesmu, viņš stāv to bērnu. Viņš tā stāv, pienāk pie mums, saka, paklo, mēs ruģrozi stāvam, paklo. Tu nevari nospēlēt to dziesmu, kad es nācu iekšā? Mēs ruģi, kas tā pa dziesmu? Nu, kad es nācu iekšā? Tagad mēs visu to nākamo dziesmu, visu dziesmu domājam, kas tā par dziesmu, tu nenāc man līdzi vai vēl kaut kāda smilša rausta, tur taču kaut kāds pieejam pie bundzinieka, kas tā par dziesmu, viņš visi rausta plecis, nu labi, beidzās tā dziesma, mēs pienākam, bet tos 20 lats arī gribas. Mēs sakam, kas tā par dziesmu, nodzied kaut ko, nu braču, es nezinu, kā tur jādzied, bet es tad, kad es nācu iekšā, uz to dziesmu spēlējāt, nu tad nākamais. Jā, viņš tik varens, ka mums bija jāredz, ka viņš nāk iekšā un tieši tā dziesma skan, jo 20 lats mums arī gribējās nopelnīt. Nu, tad vēl viens no tādiem foršiem atgadījumiem bija Liepājā Fontaina klubā. Es neatceros, kādu grupu es biju, bet, atsakot, es dziedāju daudz dziesmas savas. Un tad bija tā, ka viens čels pienāk man klāt un saka, Oldzīt, tu esi man mīļākā dziedātāja. Tu šodien dziedās to dziesmu, kad lasisit logā. Es atkal tā kā ar pudeli pa gausmu. Kas tu? Man uzreiz tā jūra, vētra un lasis tā pret to logu tā tajā kuģī sitās tajā laivā. Un es tagad, kas tā par dziesmu? Kāds lasisit logā? Viņš saka, Noldzīt, nu tā dziesma, kad lietus līst un lasis logā metā. Tagad es varētu stāstīt daudz un daudz. 1. aprīlis ir kolosāla diena, un es esmu arī ļoti bieži izjokot, un es par to priecājos saviem kolēģiem ļoti. Paldies viņiem. Un viens no jokiem bija tas, ka es braucu arī pie mammas, man liekas, ar mašīnu, un pēkšņi man zvana Laura Svēniks un saka, tā, kur tu esi? Kāpēc tu neesi tagad šeit dobelēsi? Kādā dobelēsi? Es saku, kur, kāpēc? Kādā? Tev taču jāuzstājas, tu līdz Sančeks sākās, kur tu esi, mēs tev te visi gaidam, jo tērpus atveda, un tā, ka viņš pateica tērpus atveda, es saprotu, ka es esmu izjokot, bet es pilnīgi nodevu pa bremzēm, es sāku meklēt pa visiem saviem pierakstiem, kāds koncerts, kurā vietā. Nu, un tad man tad daudz Marija bieži ir izjokojas, un galvenais ir, lai tie joki ir tādi asprātīgi un tādi jauki, un lai tiešām par viņiem var pasmieties un papriecāties par sevi, un galvenais, lai ļauties, lai cilvēki jūs tiešām izjoko, jo tas ir tik burvīgi, mazlietiņ pasmaidīt šajā, nu, netik foršajā varbūt laikā, bet, nu, nav tik foršs laiks, vai ne, bedres ir, un ceļi nav salaboti, bet pasmēsimies arī par to, jo, kā es vienmēr saku, mēs nezinām, kas ar mums notiks rīt, bet esam laimīgi šodien.